studijā Agnēs Šķirānas vadībā un ir arī Karlīna, Kerija un Everita šorīt kopā ar mums. Labrīt! Kur ir jūsu mikrofoni? Parunāsim, papļāpāsim. Rīt, Mārtā, mums ir milzi prieks pamosties tik agri un atbraukt ciemos tik laba mērķa vārdā. Es tieši gribēju jautāt jums, kā bija celties tik agri no rītiem? Kā bija arī meitenēm pārējām piecelties? Vai bija viegli vai grūti šorīt? Bija grūti, jo es aizmiršu skaņu uzslēgt, jo man bija modinātājs uzlikt, bet man bija skaņa izslēgta. Gadās. Kā pārējām šorīt? Es aizgulējos no rīta, bet mēs priecājamies, ka Everita uzspēja atbraukt un šodien dziedās kopā ar mums. Cik jauki. Es vēl vēlos meitenēm pajautāt, kas ir tas, ko jūsu sirdiņas visvairāk kāro šajos Ziemassvētkos? Tas varbūt tā varbūt kāda manta, kāda lieta, tā varbūt arī kaut kāda, tāda veikalā nenopērkama lieta. Nu, kas ir tas, ko jūs gribētu, jūs varētu jebko? Agnes, var atbildēt, kamēr meitenes domā. Es gribētu, lai mums visiem ir mierīgi, skaisti un ģimeniski Ziemassvētki, un lai pasaulē valda miers, tāda mīlestība un saticība. Tas ir laikam tas, ko gribās visvairāk, un lai ir veselība visiem tuvākajiem un mīļākajiem cilvēkiem. Un tas ir pats galvenais pārējo visu. Gan jau pārējais viss būs. Pārējo viss var nopelnīt, kā kādā citreiz dabūsim. Nu, jūs domājāt? Nē? Nē. Labi, nu tad... Es domāju, ka meitenes noteikti jau ir savas vēlmītes mazās uzrakstījušas vēstulītēs un pačukstējušas arī Ziemassvētku rūķiem, vai ne? Nu tad... Kaut ko jau kāro maza bērni. Gaidīsim noteikti tos svētkus un tos dāvanas un to visu pārējo. Bet, meitenes, jūs arī noteikti zināt, kāpēc jūs esat atnākuši šeit uz šeien šodien. Kāpēc jums šķiet, ka mums vajadzētu palīdzēt bērniem no Ukrainas? Lai viņiem būtu siltums un lai mēs arī skolā taisam tā kā svecītes karavīriem, lai viņiem nav tumsa, bet lai viņiem ir gaisma, lai viņi var, lai viņiem beidzas tas karš. Es domāju, ka Kerija domāja tās ierakumas vecas. Šobrīd arī Latvijā visi izgatavo un tādā veidā mēs visi kopā arī kaut mazlietiņu, bet varam palīdzēt. Īstenībā mēs ar katru savu darbiņu, ar katru mazo ziedojumu varam palīdzēt, vai ne? Jā. Lai cilvēkiem būtu arī Ukrainā elektrība mājas. Jā, pavisam noteikti, mēs to visu vēlamies. Un galvenais, mēs vēlamies arī, lai tie Ukrainas bērni, kas tagad ir Latvijā, lai viņi šeit justos pieņemti, lai mēs ar viņiem draudzētos, vai ne? Lai viņiem būtu tas, kas viņiem ir vajadzīgs, lai viņi šeit varētu justies kaut cik normāli un labi, vai ne? Jā. Un jūs esat arī atnesušas mūziku līdz šodien. Jā, jums patīk dziedāt? Jā. Nu, re, šo jūs atbildējāt viskaļāk un pārliecinošāk, par ko man ir ļoti liels prieks. Tas nozīmē, ka jūs darāt to, kas jums patīk un to, kas jums arī sanāk. Un es gribu dzirdēt, kas tas būs. Šajā rītā mēs atnesām līdz divas savas dziesmiņas no mūsu bērnu Esrādes studijas albumiņa Kukuragi, un mēs arī atnesām albumus, jums uzdāvināsim, un tās būs viena, būs pavisam vasarīga dziesma par Lācēnu, kuras dziesmas autors ir Aigars Sikšelis, gan teksta, gan mūzikas autors, un viņš ir patiesībā visām dziesmām autors, kas ir mūsu albumā, un dziesmiņu jums izpildīs Karlīna kopā ar Keriju un Everitu. Un otra dziesmiņa ir mazā dvēselīte, kas patiešām man šķiet piestāv šajā akcijai. Brīnišķīgi skatu ir jūsu rīcībā. Aiziet! Medus ož, bet tās bites
meitenes jūs izskatāties un izklausāties vienkārši burvīgi. Nesēdieties, nesēdieties, mēs tūliņ ķersimies klāt arī otrajai dziesmai. Un es gribu tikai pateikt visiem tiem, kuri vēl nav pieslēgušies arī mūsu vizuāli. Jums ir jāieslēdz vai no LTV 7 vai arī jāpieslēdz dot 5 LV vai LSM mājaslapē, kur mūs var redzēt, jo meitenēm ir tik skaisti Ziemassvētku džemperi, viņas tik skaisti dzied un dejo un sveicien arī tām mamām un tētiem, kurš viņus ir atvedoši uz šeien. Un vēl pirms mēs dziedam otro dziesmiņu, Karlīnas Acepa pīpārkūks mēra vakar jums. Jā, mēs jau nedrīkstam tas ēst. Tas bet Ukrainas karo krāsās. Oh. Tās mēs atstāsim jūsu komandai tur. Tās mēs tad 22. decembra vakarā, vai arī, nu jā, ja būs vēl kaut kas palicis jā. Pēc viņiem, tad mēs 22. decembra vakarā, mīš, paldies, tas tiešām ir aizkustinoši un forši. Ķeramies klāt, tad nākamajai dziesmai un, jā, aiziet. Lai skan, jā, aiziet, lai skan. Paldies bērnu estrādes studijai, Agnesei Šīrantei un arī meitenēm, Karlīnai, Kērijai un Everitai. Patiesībā mēs varam vēl līdz mums jāklausās ziņas, ir jums arī bišķiņ pārunāties, jo mums ir 8:00 precīzi jāpaklausās ziņas. Un tikmēr vēl es gribu zināt, ko jūs darīsiet šodien. Kas tālāk? Karlīna, Mārta, paldies, man teica, ka viņai vēl kaut kas esot jāpasaka. Saki, Karlīna, tagad. Saki. Mikrofonā, ko tu gribēji teikt? Kad viena lielā piperkūka, kas ir kastē, tā ir Tomam Greiviņam. O, viņš noteikti ļoti priecāsies, jo viņš redz arī var ēst šogad. Viņš skrien maratons un viņš var un viņam pat vajag ēst ļoti daudz, lai viņš varētu visus 7 maratons noskriet. Jūs sekojat līdz arī Tomas Greivienam? Tagad sekosim. Jā. Karlīna vispār seko līdz katru gadu dot 5 visām akcijām un iesaistās un ar visu ģimeni nāk un ziedo. Un arī šodien mēs esam gatavi, mēs arī noziedosim naudiņu un noteikti ceram, ka Ukrainas bērniņiem Latvijā klāsies labi. Un ka tad, kad viņi gribēs atgriezties savā dzimtenē, savās mājās, viņiem būs kur atgriezties un viņi varēs būt laimīgi tur. Jā, pavisam noteikti. Un vai jūs arī esat izdomājušas un vienojušās, kāda tad dziesma jūs gribēsiet par savu ziedojumu? Mēs neesam. Jums ir jāapspiežas un tas vēl jāizdomā. Un tad mēs noteikti pievienosim arī mūsu sistēmai, lai mēs nospēlētu arī jūsu izvēli.
Bet šajā brīdī es jums novēlu priecīgu šo dienu, ir sakušās brīvdienas. Jums vēl droši vien gan skolā brīvlaiks gluži nav, vēl ir viena. Vēl nedēļa. Bet tas jau... šodien dosies uz Rīgas simfoniju konkursu un cerams, ka viņai tur arī labi iesmēs, turēsim īkšķus. Mums šodien būs vēl vesels piedzīvojums, jo meitenes no studijas arī piedalās šodien konkursā. Un... Bet ziniet, tad, kad dara labas lietas un jūs šorīt esat piecaušās un atnākušas un izdarījušas labu lietu, tas nozīmē, ka tad jums arī veiksies pēc tam. Tā tas ir, tā tas notiek, jo tad, kad tu dari labu kādam citam, tad kāds cits arī pēc tam izdara kaut ko labu tev, vai ne? Paldies jums uz tikšanos citā reizē, lai jums brīnišķīgas dienas turpinājums. Paldies, Mārta!